Sveiki, labdien, Aleks, kā jums iet? Prieks būt pie jums klāt, dāmas un kungi, tu klātienē arī attālināti. Es esmu laimīgs padalīt ar manu stāstu, manu dzīves stāstu. Es pašreiz esmu dibinātājs H2O, kas ir tāds dzērienu uzņēmums, kas tā ir veselīgs dzēriens, kur arī iekārta, kur jūs arī nogaršot. Bet šodien stāsts ir par labotību, un viņš ir par to, kā es... Esmu tā kā nonācis pie šī darba kā izaugsmes un attīstības arhitekts. Es tā nosaucu, es neesmu nekāds coach vai kaut kas cits, bet es esmu, teiksim, arhitekts, kas varbūt palīdz Elienas idejai, kā to lietu virzīt uz priekšu. Varbūt. Tad, kā šis sakas? Šeit. Ei, atpakaļ. Labi, tad ejot uz priekšu, tad, tiksim, es gribētu tā kā novest līdz jums to vēstījumu, ka mīlēt ir enerģijas funkcija. Tā kā, ja mēs domājam, kā mēs varam lietas panākt un kustēt uz priekšu, kā mums varbūt atkal jauda tās lietas darīt no jauna, mums jādomā, kas ir mīlēt. Un es gribētu tā kā palūgt jums, tā kā aizvērt acis vienu momentu un domāt to pēdējo reizi, ka jūs... patiešām mīlējāt, kad jūs varējāt tā kā iekustināt nenormāli augstas enerģijas un just jēgu pilnu dzīvi un kapacitāti veikt jebkādu projektu vai būt ļoti, ļoti tuvu kādam cilvēkam. Aizveram acis un padomājam par to momentu, kad tas notika pēdējo reizi mums. Tā ir fantastiska sajūta. Un es gribētu pajautāt jums, es nevaru neko jūs redzēt ar šitām iegaisamām, bet es gribētu jums pajautāt, kas no jums tagad, kā jūs jūtaties tagad? Vai jūs jūtat to pašu, vai jūs jūtat, ka jūs gribētu atkal mīlēt no jauna? Jā. Saļiet rokas, kas gribētu mīlēt no jauna? O, ir daži, labi, forši. Labi, tad tas būs mūsu stāsts šodien, un es tā kā mēģināšu iziet cauri manai vēsturei, runājot, caur šīm acīm. Ne, es esmu 63 gadu vecs, es 303 gadus nodzīvoju Venecuola, kur es piedzimu no vecāku, no latviešu vecākiem. Es padzīvoju pa pasauli 10 gadus vairākās vietās, un pēdējos 20 gadus es nodzīvoju Latvijā. Tā kā, tas ir drusku, tā kā, lai iedot ieskicētu, no kurienes es nāku, un kā, teiksim, šī daudzveidība, kultūrālā, un pieredža un tā tālāk, viņi ir tā kā iespaidojas, kur es esmu nonācis. Un es mēģināšu stāstīt manu stāstu tikai un vienīgi caur to mīlas jaudas stāstu. Es tā kā, tas būs tā kā tas sarkanais diegs, kā mēs sekošu, un es varbūt atcināšu no malas kaut kādas konkrētās pieredzes un darījumus. Es, kā Reinis teica, es biju viens no tiem, kas augstskolā nezināja, ko mācīties, es visu labi izdarīju, man bija ļoti labs atzīmes un tā tālāk, bet man nekas neaizrāva, man nebija tādi cilvēki, kas tā kā man motivētu vai tēmas, kas man paņemtu līdzi, un es arī domāju, ka tur nekāda vaina nav, es domāju, ka mēs visi tā kā, daži mēs augam lēni kā ozoli un daži mēs augam ātrāk kā, nezinu, bērzi vai kaut kas cits, un man tā kā bija tā, ka man nekas neinteresēja īsti, bet izejot no augstskolas, es atradu vienu meistaru, vienu ļoti, ļoti izcilu cilvēku, tajā laikā viņam bija kaut kādi 70 gadi, un jaunam puisim bija nenormāli forši tā kā sēdēt pie viņu un dalīties ar dzīves stāstiem un biznesā un projektos un tā tālāk. Un viņš bija tāds ļoti augstā amatā un vadības lomās attīstot gan Hortons, gan Faizons, kas jūs viņus nepazīsiet, bet viņi tajā laikā bija tā kā Googles, vai ne? Viņi bija ļoti lieli ķīmijā un materiālos pasaules mēroga uzņēmumi. Un tas man deva tādu ļoti spēcīgu sajūtu, kad es gribēju kļūt par veselu cilvēku. Es sapratu, ka mana dzīve bija ļoti šaura, es nācu no kaut kādiem ļoti ierobežotiem apstākļiem, un es varēju redzēt, wow, šeit pirmo reizi, kad sastopos ar tādu cilvēku, kas man reāli dod priekšstatu, ko nozīmē lielāka pasaule. Un visās jomās, tā kā kultūrā, zināšanās, biznes pieredze, arī cilvēciskās, arī attīstībās ar sievietēm, man
tas bija tā kā, es biju uzaudz, tā kā mans tēvs nomirka, man bija 20 gadi, un viņš bija tāds stingrs un tāds, varbūt nepārāk patīkams džeks, un man vectēvi nekā nebija, tā kā man ļoti pietrūka šī tā, teiksim, vīrišķīgā influence manā dzīvē, un es to daboju no Lavisona. Un tomēr, teiksim, blakus tam stāstam par, teiksim, to lielo pieredzi un biznesu un bababa, visu to, teiksim, man bija tāda iekšējā pelnrušķīta šīta sajūta. Es biju, teiksim, nepārāk labi adaptēts tanī vidē, tanī Venecuēlā, un man bija tāds liels caurums, man vecāki šķirās, kas bija ļoti maz, un caur to, teiksim, man bija, teiksim, zemapziņā šī bilde, un es gribēju manu princesi, un es ar to princesi daboju. Es tā kā samielējos vienā tādā izcils ģimenes meitenē, un jā, un es tā kā taisījos precēties, un man toreiz es neko par zemapziņu nezināju, un pirms kāzām man celis salocījās, un es nevarēju izslēpt kāju vairāk. Un šodien būtu to sapratis, es nebūtu to soli spēris turši vien, bet tajā momentā es vienkārši atgriezu uz dakteri un izoperēju, un viss bija kārtībā, es aprecējos, un, protams, man bija 24 gadi, es neko nesapratu par dzīvi, un man bija 3 miljonu dolāru kāzas, 2000 viesiem, un es neko no tā nesapratu, es visu nakti tikai teicu labi vienu no tā visiem. Tā kā, un man tas nekādīgi neiespaidoja manu ikdienu pēc tam. Tu zini, ja kāds man būtu jautājis, ko es darīju ar 3 miljoniem, es noteikti nebūtu tās kādas veids. Bet, jā, es domāju, ka es apreciešos, un tāda man princese izvedīs man no maniem apstākļiem, un kad es vairs nebūšu pelnrušķīti. Surprise, surprise. Tā kā, tas gāja kaut kādus 6 gadus, un man bija totāls sabrukums. Zin, trīs lietas notika. Pirmā lieta ir tas, ka es turpināju būt pelnrušķīti, es vismaz sev biju neglītājs pilēns. Otrā lieta bija, ka man visa enerģija pazuda. Teiksim, visa enerģija, kas man bija būt pa labu mācekli un mācīties manam meistaram līdzi un čakli iedziņāties visās tēmās un darīt visu kaut ko, tas man pazuda. Es pazaudēju man meistaru caur to procesu. Un vēl trešā lieta bija tā, ka man galveno varoņa darbu, kas bija tā kā noraut, aizraut manu līgavu no savas ģimenes un ņemt viņu līdzi uz zirga, to es neizdarīju, tā kā es paliku tā kā klupu tanī ģimenē līdzi un vienkārši adaptējos tai sabiedrībai, kurā es neiederējos. Un tā bija tāda liela tā kā identitātes krīze, tā kā mēs runājam iepriekš, kāds minēja, ka nonāca dibenā, es saku, kā nonāca zem dibenā, un tad es sāku tā kā redzēt visu šīs vīzijas un sapņus, un man bija visā tādas ķermeniskās pieredzes, un es sāku saprat, ka man jāsaprot vairāk par psihi. Zinu, kad man jāsaprot par sevi, un tas ir, kad es sāku iedziņenties Junga darbā, es sāku iedziņenties psiholoģijā, mitoloģijā un tādās lietās, un sāku saprast dziļāk, kas mēs esam. Un tas atkal atbrīvoja man mīlestību, viņš atbrīvoja man enerģiju, visā enerģija, kas bija pazudusi, viņa puf, atkal parādījās, atkal iemīlējos, es atkal laulājos, es turpinu būt laulāts, ja, 30 gadus, ja, tā kā tas notika, un paralēli tam, arī parādījās darba iespēja. Es sāku tagad patiešām dzīvot tādī pasaulē, ko es tā kā biju iepazinis tikai caur stāstiem tādīs pirmos 10 gados, un es sāku pa visu pasauli braukāt un strādāt visādos lielos uzņēmumos, kā konsultants, ne kā dalībnieks, un konsultants ir tā, tu neesi reāli tas vadītājs, bet tu skaties visu to malas un redzi visu, kā notiek, un kā organizācija strādā, un kā viņiem ir problēmas ar cilvēkiem, un ar grupām, un ar kopradi, un vispārējo. Bet visu laiku, teiksim, no vienas liela uzņēmuma uz nākamo, tas bija tāds ļoti, ļoti intensīvs periods, 10 gadus, un atkal, bet šoreiz tā krīze iestājās fiziski ķermenī, man sāpa gūžas, es domāju, man jāoperē tā tūlīt, un jā, un, teiksim, bet tajā momentā jau man ir tā kā lielāka izpratne par to, kā ķermenis runā, un es tā, teiksim, ja iepriekš es precējos ar celi, kas nestrādāju, tad es sapratu, ka, ja gūža nestrādā, tad es nevarēšu kustēties vairāk, un ja man ir 40 gadi, tad momentā es saku, wow, kā izskatīs ir 60 gadi, un es izgudroju, ka man jābrauc, un man jādomā dziļāk, un es sapratu, ka man jāārstē savas saknes. Un tas, kā es atbraucu uz Latviju, es sajūtu, ka, hei, es esmu braukājis pa visurienu, es esmu visur dzīvojis, bet es nekur nepiedaru. Un es sapratu, ka
Un šis nav metaforiski, es domāju, ka sakne ir teiksim, tas, kas mums savieno prātu ar zemapziņu, un tas ir kaut kas, kas mums jātīsta. Tas nav vienkārši, tas nav tikai tā, ok, šeit bildīt metafora, bet iekšēji, teiksim, savā pašatīstībā, tas ir kaut kāda tāda fundamentāla lieta, kas mums jāveic. Un atbraucot uz Latviju un tā kā ārstējot savas saknes, jo es šeit labi jutos, arī pēkšņi, tad, kad man nebija nekāds darbs, nekāda iespēja, man nebija ienākuma, man nebija nekāds resursi, pēkšņi atvērās iespēja, man uzaicināja uz vienu ļoti lielu projektu Dienvidāfrikā, kur mums vajadzēja tā kā, man ekskolēģi no Kearney, viņi man uzaicināja piedalīties vienā pasākumā, kur vajadzēja tā kā sagatavot valsti priekš futbola pasaules kausa, un tur tas bija darbs ar 8000 darbiniekiem iekšlietu ministrijā, kur vajadzēja visus identitātes dokumentus un pases un vispārējo pārtaisīt gan procesu ziņā, gan fiziski viņus ražot. Un tā es aizbraucu uz Dienvidāfriku, tādā momentā, kad bija iestājusies finansiālā krīze, un man ļoti labi gāja, super baudīju to vietu, un es sāku iepazīties ar viņu kultūras varoņiem. Un starp viņiem man ļoti aizrāva Steve Biko, es nezinu, jūs viņu pazīstiet, bet viņš bija tas, viņš tika nogalināts, viņš bija 30 gadu vecs, 77. Gadā, bet viņš bija tas, kas reāli iekustināja to Gandhi tipa neatkarības kustību Dienvidāfrikā. Viņš bija tas, kas veica to Black Consciousness Movement, un to pārņēma Mandela pēc tam, un tas, ka tas stāsts tā kā nogrūst no malas, bet viņš saprata vienu lietu, kas man, teiksim, šķita super svarīga un kas sakrita manu pieredzi, kad mēs esam kontrolēti dēļ mūsu apziņas stāvokli. Teiksim, ja mums atbrīvojās apziņa, vai mēs spējam tā kā iekustināt savā apziņā, apzinātā veidā to zemapziņu, mēs viņu iepazīstam, tad mēs kļūsam brīvāki. Un tad, kad mēs kļūsam brīvāki, mēs spējam darīt vairāk. Un es tad parādīšu bišķi pieredzes, kā tas reāli praktiski notiek. Pirmā lieta, es uzzināju, ka viņa meitene, draudzene, man pēļa bija dzīva, tad es viņu sameklēju, viņa princese Dienvidāfrikā, viņa pasaules bankas prezidente bijusi, Cape Town augstskola rektore, viņi ļoti pazīstams cilvēks, viņi daudzos bordos, gan Lielbritānijā, gan Dienvidāfrikā un citās Āfrikas valstīs. Un viņai, protams, ļoti sajūsmināja tā ideja, ka mēs varētu paņemt šīs Biko idejas un atkal iet un domāt, kā mēs varētu virzīt visu valstu uz priekšu un kā mēs varam kaut ko atrast. Un tā parādījās iespēja caur veselības ministriju, kā mēs varētu tā kā paņemt veselu reģionu, kas ir Eastern Capes, kas ir, varam, trīsreiz lielāk par Latviju, kur ir ļoti liela nabadzība un visādas veselības problēmas, un kā mēs varētu tā kā izveidot vienu projektu, neskatoties uz izolētām problēmām, tā kā HIV-u vai tuberkulozi vai nabadzību, bet paņemt pilotu veidā divas pilsētas, 50,000 cilvēku iedzīvotāju pilsētas, un veidot tādu sistemisku pārmaiņas procesu. Un tas bija man pirmā pieredze, kā arhitektēt tādu lielu pārmaiņu. Un tas bija super, super interesanti, un es parādīšu bišķi, kā tas izskatījās. Tas ir kā Dienvidā Āfrika tajā reģionā izskatās apmēram pilsētus. Tad mēs veicām visādus procesus, kur cilvēki tā kā fiziski iesaistījās gan riņķu darbā, gan ar mūziku, ar dejām, ar teātri, ar smilču kastēm. Mēs runājām arī, kad viņi labi angliski nerunāja. Un viņiem sāka veidoties tā kā no iekšas, no zemapziņas bildi, kurā viņi bija veselīgāki. Un caur to procesu, teiksim, viņi spēja pilnīgi pārslēgties citā stāvotlī. Un šeit viņi dejo apkārtām smilšu kasēm, ka kaut kāda ideja patika. Tas bija super foršs laiks, jā. Tas bija kaut kā zem vienu gadu, mēs tur strādājām. Atlantic Philanthropies mums iedēja kaut $1,000,000, un mums bija laiks pa to paspēlēties. Es pārtraukšu šeit pa garu, bet
tā sajūta ir tāda, ne, kad viens aiziet un pamazām tas aplis un tie cilvēki, kas iesaistās, viņi sāk nākt klāt. Mēs nekādu komunikācijas stratēģiju neveicām, mēs neaicinājām nevienu, bet vienmēr ap to apli tie cilvēki, kas bija nepieciešami, lai atrisinātu kaut kādu jautājumu, viņi iesaistījās. Katru reizi mēs nācam katru divu nedēļus uz katru no tām pilsētām, tā kā katru nedēļu vienā pilsētā notika divu dienu pasākums. Un laiku, teiksim, bija simtiem cilvēkiem, kas iesaistījās un pamazām visu tas community sāka tā kā virzītos uz priekšu. Un tas, kas tā kā pārsteidz no tā, ir, ka es sapratu, ka jēga veidojās pirms vārdiem. Mēs nevaram izskaidrot lietas, mēs nevaram ar prātu nonākt līdz tam mērķim, bet tas mērķis veidojās mūsu. Un kad tas notiek, tad cilvēki mainās. Piemēram, bija tāda veca māsiņa, 65 gadu veca māsiņa no veselības ministrijas. Viņa man saka, šī pirmā reize, kad es sūtu atskaites uz ministriju, kur man ir pilnīgi sapratni, pa ko es sūtu, pa ko es runāju, tas ir mana dzīve. Es līdz šim šis bijis tikai KPIs un atskaites, kas man neko mūžam nenozīmēja. Un ministri no savas puses viņi redz, ka tie cilvēki viņiem zvana un prasa mazāk un mazāk, jo viņi ir uzņēmusies lielāko atbildību pa sevi. Un viņi saprot, ko jādara, kā strādāt, kā iesaistīt communities un kā risināt problēmas bez to atkarību no valdes un tā tālāk. Tas arī, kas nāca līdzi, tam bija saprast, ka, teiksim, ja mums ir tāda stresa problēma, un, teiksim, ja es, teiksim, uzlaboju kaut kādu daļu manā ķermenī vai organizācijā, ar to nepietiek. Jo tas stres, viņš, ja viņš visur ir, tad viņš normāli novedīs visu atpakaļ vecās sliedēs. Un tas bija, kad es atgriezos Latvijā, un es domāju, ok, man jāsaprot vairāk par šito arhitekta darbu, un es sameklēju meistaru, kuram bija visaugstākā pieredze tādā dizaina domāšanā, koprādes arhitektūrā, tādā kompleksā veidā, un lai dotu to sajūtu, viņš vadīja vienu tādu grupu vietu, kur Boeing uzbūvēja Boeing 777, un bija pirmā reize mūžā, ka Boeing uzbūvēja lidmašīnu zem budžeta, pa 4 miljārdiem mazāk, zem īsākā laikā, pa 2 gadiem ātrāk, un tādu lidmašīnu, kas ir vēl šodien vispelnošākais projekts, ko Boeing savā mūžē veicis, ar tiem pašiem cilvēkiem. Tie paši cilvēki, kas ir inženieri, zina, kā būvēt lidmašīnas un tā tālāk, bet strādājot savādāk un arhitektojot to procesu savādāk, tas rezultāts var būt nākamā līmenī. Un es gribu jums atstāt šito vienādojumu, kā pārdomas lietu. Tiesim, iedomājieties, ka enerģija ir šitas dalīšana starp iemīlēties mūsu kapacitāti, tā kā pievienot enerģiju kaut kādām mērķim vai procesam, un zemapziņā apakšā mums ir kaut kāds svars, nasts, kaut kas, ko mēs vedam līdzi, stress, liekais svars, kaut kas, kas mums neļauj to enerģiju piesaistīt. Vienalga, cik mēs liekam augšā ar labām domām, vienalga, cik mēs gribam prātu iet uz priekšu, ja mums apakšā, zin, celis vai gūžas vai sirds vai citi aspekti mūsu ķermenī bremzē, tas ir tāpēc, ka mūsu enerģija neplūst brīvi. Un es gribētu jums palūkt tagad padomāt par šo. Teiksim, es gribētu jums, pirms mēs ejam tur, es gribētu tā kā vienkārši salikt kopā to, ka, teiksim, ja es domāju manu pašu dzīvi, teiksim, ka man bija 20 gadi, ko es domāju, es vienkārši operēju celi, ka man bija 40 gadi, es tā kā drusku sapratu par veselību un ķermeni un kā enerģija reāli plūst no ķermeņa, un kad saknes nav metaforiskas, bet viņas ir reāli mūsu ķermenī. Un es sapratu, ka, teiksim, es negribu būt tas vecīts ar to spieķīti 60. Gados, tā kā vēl man nav spieķītis, paldies. Un es ceru, ka vēl man nebūs vēl 20 gadus vai 40 gadus. Tā kā, teiksim, es gribētu tā kā novest līdz jums to ideju, ka nekad nav pa vēlu sākt, teiksim, arī tā māsiņa pa 65 gadiem, vai tas neizglītotais un koruptais darbinieks iekšliet ministrijā, vai tas augsti kvalificētais inženieris Boeingā, nekas nemainās. Vienmēr tā pati bilde, jo viens atbrīvo to enerģiju, kas ir apakšā, viņam parādās enerģija, ko pievienot pozitīviem konkrētiem mērķiem. Bet bez tās atbrīvošanas tas nevar notikt. Un tas ir mans lielais vēstījums šodien. Un lai pabeigtu, es gribētu tā kā pateikt to, ka, teiksim, tas veselības process nāk no iekšas, un es gribētu jums bišķītiņš jau praktizēt šodien. Un ko es gribu palūkt jums ir aizvērt acis un padomāt par to,
es jums palūkšu pacelties kājās vispirms, ja jūs varat. Jā. Un tā, ko mēs darīsim, ir, mēs kustasim ķermeni, mēs vibrēsim, bet mēs fokusēsim mūsu domas uz vienu jautājumu tikai. Tikai vienu jautājumu. Un tas jautājums būs, kas ir tas, kas man bremzē, kas ir tas, kas man ir liekais svars, kas man ir pa daudz šodien, kas man neļauj iet uz priekšu. Tikai domājiet par šo jautājumu, un tad mēs sāksim ar acīm ciet, mēs vibrēsim, mēs kustēsim ķermeni no pašas apakšas tādā veidā, kaut kādu minūti vai divas, cik mēs varam izturēt, un mājās mēs to darām dar ilgāku laiku, pusstundu, stundu, es to katru nakti daru vienu stundu, tā kā. Ja? Tā kā vibrējam un domājam par šo jautājumu, un skatāmies, kas nāk mūsu apziņā. Tā var būt krāsa, tā var būt sajūta, tā var būt bilde, tā var būt mūzika. Tas var būt jebkās. Un vibrējām vienkārši, vibrējām, jo mēs gribam mīlēt vairāk, jo mēs gribam mīlēt vairāk. Un mēs domājam par šo, kas mums bremzē, un mēs domājam par šo, kas mums bremzē, un mēs domājam par šo, kas mums bremzē, un mēs vibrējām. Un ātrāk un stiprāk, Un mēs vibrējām, un mēs vibrējām. Un mēs varam piesēsties. Un paldies Trenify. Trenify izdalīja visiem burtniciņu, kur jūs varat sākt zīmēt un attēlot to, ko jūs redzējāt. Tā kā jums ir skaista, brīnišķīga, jauna burtnica, kur ierakstīts savas sirds lietas. Un jo mēs visi gribam mīlēt vairāk, es jums novēlu veiksmīgu dienu. Aleks, super, paldies. Kamēr tu vibrēji, slaidi pārslēdzās. Bet tas nekas. Tas nekas notiek, ka vibrē, tas slaids pārslēdzās. Viss pārslēdzās, enerģijas sāk uztēties. Man zin kā, man baigi superīgi patika viena lieta, ka tu runāji pa ķermeni. Jā. Jo mums patiesībā viss ir ķermenī. Visa enerģija ķermenī. Nav te... kosmosā, nav nekur citur. Visa enerģija nāk no ķermenī. Zin kā, viņi pat nākus no kosmosa, jo mēs esam tās, nu, tās kosmosa daļiņas, ja, kā mēs tam ienākuši, bet viņš visi sablībējies ķermenī. Jūs pakustējāties, jutāties brīvi? Varējāt normāli pakustēties? Vai tā, a kā viņš tur kustās, kā es tur kustos? Ja? Bija šitais, vai ne? Un tur zin kā, a kā es tagad tā kustēšos? Mēs atnācām uz biznesa konferenci. Vai ne? Saspring. Bet par enerģiju runājot, man baigi interesē viens moments. Tu teici, ka tu esi uzaudzis Venezuelā. Jā. Un emigrēji, vai ne? Vecāki, nu, vecvecāki. Pēc kara. Pēc kara, jā. Nu, brauc projām un tur ir baigi daudz tie smagie stāsti. Jā? Es zinu vienu Amerikas latvieti, kuram viņam bija mamma teica tā, viņam visi desmitnieki bija liecībā. Un viņam bija viens devītnieks. Neviens ģimenē nerunāja par to, ka viņam desmitnieki, visi runāja par vienu devītnieku. Jo Mārītim, viņu sauc Māris, viņam iedzīvot labākajam, jo viņš taču ir latvietis. Un man tik patika, es saprotu, ka Latvijas redzēja, ka visi ir normāli cilvēki. Ka visi ir. Un tas bija cilvēks arī, kurš teica tā, ka atkarīgie cilvēki ir perfekcionisti ar mazvērtības kompleksu. Kalnručīt. Yes. 3 miljoni kāzes, vai ne? Ideāli. Man gribēja zināt, kas notika tad, ko atgriezies Latvijā pie savām saknēm. Kas tur notika? Jo tu ātri pārskrēji pāri. Kas tas bija galvenā atklāsme par sevi? Man atvērās tā kā ķermenis. Es dzīvoju tā kā, es turpinu strādāt pie tā, bet teiksim tā saspringuma sajūta, kas ķerm, zin, ka tu atbrīvo enerģiju, tu jūti enerģiju, zin, ka tev nav enerģija, ka tev ir garlaiko, ka tev ir apanīk lietas, ka tu nevar koncentrēties, ka tu kaut ko gribi nevar uzsākt, vai tu sāci, tad tu pabeidz, tu apstāji, zin, ka tev nav enerģija, un kad tu atbrauc atpakaļ, tad es jūtos labi, es sāku labāk justies, un tad teiksim, bija tā kapacitāte tā kā izveidot jaunu karjeru, izveidot jaunu domu. Ej, es neesmu pārēc konsultāti, es negribu būt tajā vidē vispārīgi. Es saprotu, ka teiksim, ir lielāks mērķis, ir tik daudz neizmantot enerģija kolektīvā, visur. Mm-hmm.
tik nenormāli daudz. Es varu uzbūvēt lidmašīnu pa 4 miljardiem mazāk. Come on, ar tiem pašiem cilvēkiem. Es varu, zinu, savest valsts, valdības 8000 darbiniekus strādāt citā līmenī. Tie paši neizglītotie, korupti, slinkie, tie paši cilvēki. Viņi var daudz labāk darbu veikt. Ok, tad mums, kas mums būtu Latvijā jāizdara? Jo tu atbrauc uz Latviju, tu ieraudzīsi šeit. Ko mēs Latvijā varētu izdarīt? Kur mums? Mums jābrauc kaut kur citur? Vai? Nē, nē, mums nekur nav jābrauc. Kas mums jāizdara? Es domāju, ka tā lieta ir tāda. Pārmainīt Boeingu ir neiespējami. Pārmainīt Amerikas valdības iestādi ir neiespējami. Pārmainīt Latvijas iestādi ir neiespējami. Bet mēs varam izveidot smilšu kasti, mēs varam izveidot burbuli, kur ir brīvi noteikumi, kur mēs varam arhitektēt to koprādes vidi, kur mēs atbrīvojam sevi. Un tas ir tāds veseļošanās process. Tāpat tās, ka mēs darījām tur tādī Dienvidā Afrikā. Teiksim, tas ir vienkārši tā, kā mēs paņemam šitādu telpu, un mēs viņu vienkārši saorganizētu savādāk. Mēs nekad nesēdu cilvēks rindā un klausītos tumsā. Jā. Mēs nekad to nedarītu. Bet mēs organizētu to arhitektūru tādā veidā, ka no tā paša cilvēku iedarbības un sadarbības viss tā brīvība, pa ko Elīna runāja, viņa vienkārši tā uzlēc. Un tā grūtā lieta ir, teiksim, nodrošināt to burbuli ilgtermiņā. Tā ir tā grūtā lieta. Teiksim, tā ir Matt Taylor gadījumā, viņš nodrošināja to kaut kādus 12 gadus. Viņi izveidoja kaut kādus 12 lielus projektus, bet tomēr tas, viņi tikai padeva to batonu 3 reizes un tad tas sabruka. Tas nav vienkārši lieta, jo tas ir kultūrēd, strateģiju brokasīs, mēs zinām, bet tas ir ļoti arī saistīts, tāpēc, ka viņš pa psiholoģiju neko nesaprata. Viņš saistīja to procesu, tā kā mehāniski viss notika, bet kad tu sāc saprast, ka tas process ir enerģija cilvēkā, un ka tas ir pašatīstības process, un ka tu sāc tā kā vadīt sevi, ka tas nav par vadīt citus, tas ir vadīt sevi. Un tas sāc saprast to, tad es domāju, ka mēs varam to soli paspērt. Jā, diezgan tas ātri notiek, tas neprasa nekādu brīnumu. Bet tas ir mūsu apziņas maiņa, tas Jā. Ir mūsu domāšanas modeļu maiņa, jo tas, ko mēs redzam daudz, mēs meklējam tur ārpusē. Kāds mums pateiks priekšā atnāks, kāds cits mums pateiks, ko labāk darīt. Treniņo šitais, tas bieži vien, ko es cilvēku gaida, ka es viņam iedošu trīs soļus uz veiksmu un panākumiem. Nu nav tās recepts. Ne? Viņa jau ir mūsos iekšā. Vibrē katru dienu, sāc ar 2 minūtēm, tāda 5 minūtēm, tāda 10, tāda 15, tāda es katru vakaru 2-3 naktīs vibrēju 1 stundu. Ne? Un viens iemācās to darīt, un tad tas ķermenis prasa, un tad tu ģenerē vīzijas, kamēr tu vibrē, un tad tu ej gulē, tad tu sapņo, un tad tu pieraksti, tad tu domā, vā, ko tas nozīmē, kur, un tas tev attīst. Un kad tu to dari tā arī ar kopienas darbu, kopradas darbu kopā, tad tu attīst zemapziņu, tu attīst sevi, iepazīst sevi, jo mēs esam atbildīgi. Mēs esam atbildīgi par savu veselību, par savu psihi, par savu uzturu, mēs esam atbildīgi. Tas nav cits, tas nav dakters, tas nav konsultants, tas nav speciālists. Mēs esam atbildīgi. Un tas ir vienkārši, tas nav wow. Mēs vienkārši neviens mums pat nerunā, bet hei, tas tur ir. Tas nav tā kā uzbūvēt Boeingu, vai ne? Tas ir vienkārši. Tas ir vienkārši. Uzbūvēt Boeingu vienkārši. Nav grūti. Nav grūti. Vienkārši. Aleks, paldies tev liels. Paldies tev.